Nu, diemžēl līdz maniem atnāca uz sūdzības par to, ka ūdeku un īpaši siltums sakarā jauno norēķinu kārtību, kas tika ieviesta izpildot likumu un ministra kabineta noteikumus, tā kā tā nebija Ventspils brīva griba, bet tas, kā organizēts ir abonentu daļas pieņemšanas darbs, cilvēku pieņemšanas un arī tas reakcija uz vai iespēja sazvanīties, nu, tas zem gads kritikas īpaši siltumā. Nu, viņi tur attaisnojumu meklē, ka viņiem esot trīs cilvēki slimi un ka viņiem tur pusdienu viņi pieņem cilvēkus otru pusdienu veic kaut kādas aprēķinas. Pēc manām domām tas ir tukšas atrunas, tas ir pilnīgi nepamatot. Ir bija pilnīgi skaidrs zināms, ka ir pārējot jaunu norēķinu sistēmu, ko ir noteikusi valsts, ne pašvaldība, bet viņi ir noteikti un viņi pāriet. Nu, līdz ar to loģiski būs lielāks cilvēku pieplūdums. Līdz ar to, ja tur agrāk strādāja, nezinu, viens cilvēks vai divi cilvēki vai trīs cilvēki, nu, tas nozīmē, varbūt tur vajag 33 cilvēkiem strādāt. Un kāda problēma to visu organizēt? Un kāpēc nevar beigt aprēķinus otrajā maiņā? Kāpēc tie jādara pusdienu strādā, pusdienu nestrādā? Nu, un marketinga nodaļā jau nu vajadzēja šito pateikt. Nu, kāpēc jūs neko nereaģējat? Tas jārēģēja. Cilvēki ir klienti, viņi ir gatavi samaksāt, viņiem rodas problēmas, un tā vēl viņiem jāstāv rindā vai nevar sazvanīt. Nu, kas tas pa bardak? Nu. Tā kā es ceru, ka viņi maksimāli īsā laikā palielinās to cilvēku skaitu, kas strādā abonenta daļā. Abonenta daļā jāmaina darba laiks, jāstrādā pilna darba diena. Kādu stundu ilgāk aprēķinus, lai veic, kad grib. Otrā, trešā maiņa, ceturtā maiņa, brīvdienās, svētkudienās, tam nav nekāda nozīme. Cilvēks tas neinteresē un telefoniem jāstrādā tik, cik ir nepieciešams. Kāda problēma nopirkt? Trīs telefonu aparāts vai piecas vai desmit? Kāda problēma? Cilvēku nav. Cilvēku 7 miljardi pasaulē. Tā ir tāda nolaidība. Un tā kā sodīsim mēs šitos te visus. Es arī lūdzu Vitoliņa kungu, viņš ir mums kurators par siltumu lietām, kur es redzēju televīzijā sižetu, jā. Un tā ir absolūti nepieņemama situācija. Pilnīgs bardaks.